Re, viss ēters ir te! Plānoto algu pieaugumu valsts prezidentam, ministru prezidentam, deputātiem un citiem politiskajiem amatiem iesaldēt vai ne. Par to šodien bija jālēmj Saeimas mandātu ētikas un iesniegumu komisijai. Taču tā vietā, lai paši izlemtu, deputāti vienojās aicināt reformas autorus atkārtot izvērtēt, vai šis būtu piemērotākais laiks, kad algas palielināt. Stāsta Vita Anstrate. Sabiedrisko iniciatīvu par algu iesaldēšanu deputātiem un ministriem, kā arī valsts prezidentam un citiem politiskiem amatiem, līdz šodienai parakstījuši vairāk nekā 12600 cilvēku. Iedzīvotāji, kas zem tās liekuši savu parakstu, aicina politiķus vispirms pildīt solīto pret citām nozarēm, pārvarēt pašlaik pieaugošo cenu kāpumu un tikai pēc tam lemt par algu celšanu pašiem sev. Pieaudzēt algas no 27% līdz 75% liekas absolūti nepieņemami, nesaprotami, it īpaši ekonomiskajos apstākļos, kādos mēs esam, un it īpaši ņemot vērā, ka pārsvarā visi šie te amatu ieņēmēji pat tikai darbu sāk. Parasti algas palielina tad, kad kaut kas ir izdarīts par izciliem rezultātiem, kuru šobrīd nav pat arī valsts prezidentam. Jau vēstīts, ka nākamā gada budžetā papildu aptuveni 3 miljoni eiro paredzēti algu celšanai politiskajiem amatiem. Saskaņā ar ko ministru prezidenta alga varētu tikt palielināta par vairāk nekā 50%, ministriem alga kāptu par 42%, Saeimas priekšsēdim pat par 75%, bet valsts prezidentam par 27%. Valsts kancelējā skaidroja, ka palielinot vadītāju algas, varēšot kāpināt atlīdzības arī ierēdniecībai. Valsts pārvaldē nevar saņemt vairāk kā ministru prezidents, un īstenojot šo reformu, visām augstākajām valsts amatpersonām tika nolēmts noteikt vienu koeficientu, lai viņi būtu vienā līmenī. Un attiecīgi tad tas ļautu valsts pārvaldē un arī pašvaldībām, kas ir arī būtiski, paaugstināt atalgojumu. Pēc abu pušu uzklausīšanas deputāti vēl nelēma iniciatīvu atbalstīt vai to noraidīt. Tā vietā, ņemot vērā argumentus par dzīves sadārdzināšanos un solidarizēšanos ar plašāku sabiedrību, komisijas priekšsēdis rosināja nosūtīt reformu atkārtotai izvērtēšanai un pēc tam sniegt atbildi Saeimai par to. Pilnīgi to norakstīt, to, ko valsts kanclere ir izdarījusi, es domāju, ka nav pamata. No otras puses, vai ir nopelnījuši? Nopelnījuši varbūt tikai tie, kas jau ir pastrādājuši. Bet, ja mēs pretendējam uz kādu darba vietu, nu, tad acīm redzot, parasti tā ir, ja kurā gadījumā, tā ir saruna avansāra. Viņa prāt, šāds avanss attiecināms arī uz jauno parlamentu sasaukumu un valdību, kas darbu sāka pavisam nesen. Bet ko domā viņi paši? Tas ir vienmēr jautājums, kādus mēs gribam deputātus, balsošanas mašīnas vai attiecīgi tie, kas ir spējīgi iedziļināties. Es negribu te aiziet tādā nedaudz satanoši tādā populismā par to, kā, ko nozīmē tā kā nopelnīto algu, jo, manuprāt, tie tautas priekšstāvi, kas ir deputāti, viņiem, protams, ir vienas pusi sev jāparada, protams, visos darbos, un viņus jau atkal vērtēs pēc 4 gadiem. Labdien, šodien intervijas nesniedzam. Paldies jums. Es varu atbildēt jums, mēs šodien intervijas nesniedzam. Jo? Brīvā valsts demokrātība. Lēmuma projekts par uzdevumu valdībai reformu atkārtot izvērtēt vēl jāskata Saeimas sēdē. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.